kafijas svētki Kandavā jau kļuvuši par paliekošu tradīciju, un kā ik gadu arī šogad oktobra nogalē Kandavas novada muzeja vēsturiskajā krociņā, ikvienam apmeklētājam bija iespēja baudīt garšu skārpiņām nepierastu vai sen aizmirstu kafiju. Interesanta, nav slikta, man patika. Vai bijāt kādreiz dzērus to saucamo erzats kafiju, jeb neīsto? Nu, ja ozo zīļu tāda ir, tad to tikai, bet nevienu citu. Vai vispār es sevi sauciet par kafijas mīlu, nu tās pupiņas? Jā. Es esmu absolūts kafijas cilvēks. Mūsdienās kafija ir otrs pieprasītākais produkts pēc naftas, tomēr vēl gadsimtu senā pagātnē rīti Latvijas iedzīvotājiem iesākās ar pavisam citu dzērienu, kas pie mums arī tika saukts par kafiju. Tradicionālais dzēriens ir ozolzīļu kafija. Jau 20. 30. Gados tas ticis lietots, jo pupiņu kafija bija ļoti ekskluzīva un dārga prece, ko ikdienā un tādos nelielākos svētkos nevarēja atļauties. Nu, tad kandavnieki izlīdzējās ar ozolzīļu kafiju, ko varēja jaukt ar cigoriņiem vai ar grauzdētu miežu kafiju. Faktiski tas vārds tiešā nozīmē bija tāds tautiskais dzēriens. Kafijas svētki gan nenozīmē tikai melnā dzēriena baudīšanu. Turpat blakus amatu mājā var iedīt kādu valdziņu garajā šallē, kura savos izmēros jau ir vienāda ar pašu muzeju, un garšas skārpiņas palutināt ar gardu zupu no lielākās ogas ķirbja. Jau sesto reizi Kandavā ir arī kafijas svētki, kuros ir daudz, kas sapvienot zem vienu jumtu. Kā jums šķiet, kas ir pats tāds nozīmīgākais, tāds foršākais no visu šīs tradīcijas? Kad kandavnieki var redzēt ar visām ģimenēm, nevis tikai vienu cilvēku kaut kur ejot uz veikalu. Jo kandav jau maziņ, mēs viens otru vismaz, ja nepazīstam, tad zinām. Tad ir patīkami redzēt, ka ģimenes dodās visur kopā vienreiz. Plaša programma arī kultūras namā, kur kārtinoši plācmaižu un pankūku smaržas sajauksies ar muzikālu kokteili un radošām izpausmēm, un tās rāda neviens cits, kā paša novada ļaudis. Un līdz ar to, manuprāt, šīs tradīcijas ir ievies un ļoti pozitīvi, un es jūtu, ka katru gadu mēs esam arvien skaistāki, ražanāki un paršāki. Kamēr zīļuka bērni dzied par princešu kleitām, Valdeķu kultūras nama ansamblis sarīkojas dziesmotu lotereju. Prasām izvēlēties, vai gribēt jautru dziesmiņu vai lirisku dziesmiņu, pēc klausītāja izvēles tas būs. Kura dziesmiņa tad šodien biežāk skanēja? Jautrās. Dīvaini vasara bija vienu reizi, šī bija viena reizīte un runci par runci. Tikmēr Cēres pagasts aicina ļauties eksperimentiem, bet Vānis stāsta par savu pagasta aptieku, kas nukļuvusi par turismu apskats objektu un atgādina par veselīgu dzīvesveidu. Es domāju, ka farmācija mums katram ir ikdiena. Jebkurā gadījumā mēs katru dienu vērtējam to, kas mums der vai nedar. Un arī tā jau ir ārstēšana vai mēs dzeram zāļu tējas, vai mēs ēdam veselīgi. Arī tas jau pieder tomēr pie farmācijas. Varbūt būt, ka man kāds iebilst, bet es tā uzskatu, ka veselīgais dzīvesveids ir visa pamats. Un vienalga, vai mēs viņu saucam par medicīnu vispār vai par farmāciju konkrēti, ir cilvēkam jādomā pašam par sevi un par savu dzīvesveidu. Kafijas svētki Kandavā šogad notika jau sesto reizi.